Labvakar, Māri. Silts mums ir šeit tādā ziņā. Es tev brīdinu, tu esi ekipējies ziemas apstākļiem, bet mums šeit iekšā silts. Viena lieta, ko es gribēju uzreiz atzīmēt, ko es esmu sapratis, ka jaungada taksometrs, ja mēs runājam par mūsdienu latviešu kino, ir pirmā filma, kurai ir uzņemts turpinājums. Mhm. Jo, nu, ir vēl Kalpi un kas, bet tas ir diezgan jau pasen, bet tādā mūsdienu Latvijā šis pirmais gadījums, bravo, par šo ļoti slavi, Es jau tiepriekš jautāju, vai tas tiešām ir tā, ka nu, nesanāca pirmā un tad vajadzēja labot to situāciju vai kā, bet nu, kā tu nonāci pie tā, ka ir jātaisa turpinājums? Parasti jau turpinājumi taisa filmām, kuras veiksmīgas. Jā, tieši tāpēc man tāds jautājums. Nu, nē, joks. daudzos. Nu, iemesls ļoti vienkārši, jo, kad atceries, es pagājušreiz biju tavā raidījumā, un es tev ieminējos par to, ka būtu iespēja piedalīties filmā. Jā. Un tu izrādīji ļoti lielu vēlēšanu. Jā. Un vienkārši es sapratu, ka man vajag varianti. Ja? Jā. Es sapratu, ka nu, vienīgais veids, kā nu, neizgāsties, ir jāuztais filma. Jā. Un tad principā varētu teikt, ka tā filma tika taisīta speciāli tev. Ai, ko forši, paldies. Paldies. Jā, bet tiešām tas bez ālēšanās jūs varat pārbaudīt. Bija tāds gadījums, jā, Mārs man piedāvāja uzfilmēties. Es teicu, ja es varu būt rūķis, tad mierīgi, jā, kuru sabrauc mašīna. Jo kas tas varētu? Un tad beidzot es neko neesmu redzējis, ne no montāžas, ne no kā. Šeit ir plakāts, ko es te gribu uzdāvināt. Es jau parakstījos. Anna, Ieva, Andris, Zane, Māra, Baiba, Kozmens, Valters, Lauris, Nauris. Kozmens, Nauris. Varēsi savu paraksts un būs jā. Tev. Un es uz tā plakāta tā tad esmu tā sexy style. Tāpat viņi ir tikuši. Šeit, iekšā, taksī tu esi. Jā. Var redzēt. Nē. Ja ieskatās, var, un ja ir tā no iztēle, tā kā... Jo tas bija konceptuāli, jo tā kā mēs filmējām, tas bija tāds uzstādījums, un man bija jāreikinās ar visām tavām, teiksim, vēlmēm. Jā. Un tu teici, ka tu gribētu tā, lai tas taksis, tavs dzīvoklis, tava pils, pilnīgs izgriezām, palika tikai dzīvoklis, un tāpēc mēs arī uzlikām visu tavu dzīvokli uz plakātu. Lauris Reiniks, Anete, Nauris, Zane, Andris, jā, un filmēšana mums tiešām bija vasarā. Jā. Filmēšana tiešām bija vasarā, jo, kā saka latviešu, sakām vārds, Ragavas taisi vasarā, Ratus taisi ziemā. Operators. Tu jau... Māris. Es arī tajā titrā es neesmu pierakstīts, jo nu, tas, ka taksī, to jau visi sapratīs, bet te jau kaut kur varēja parādīties. Nē, nu, tas, nu, es saprotu, tas tā kā tāds melnēs. Īstenībā bija tā, es nākotu šeit domāju, varbūt man tiešām nenākt, jo notikās tā, ka man pirms pāris nedēļām piezvanīja no kino muzeja, un viņa taisa ekspozīcijas 7 rūķīši. Jā. Kino ekspozīcija un, teiksim, latviešu filmu rūķīšu ekspozīcija, kas decembra otrajā pusē būs skatāma. Un viņiem bija 6, un viņi palūdza, vai es nevarētu, teiksim, viņi kaut kā bija uzzinājuši, ka tu esi filmējies. Jā. Laikam jau, teiksim, filma nav iznākusi, bet jau par tevi visi zina. Jā. Un es ilgi domāju, un man bija pārunas ar viņiem, viņi teica, ka nu, tas tiešām būtu, un es viņam iedevu. Un iznāk tagad tā, ka filma vēl nav iznākusi, bet jau es jau kino vēsturē iekšā jau. Jā. Un, zini, un tagad es vairs nevaru dabūt apakaļ to materiālu, tas ir tur. Nu, tu neesi filmā? Vai tu teici, ka būs vienkārši? Nu jā, es jau... Kā jūs mani no taksometra izmont... Labi, mani tur nevar redzēt, bet kā jūs dabūsiet no plakāta? Bet bet mēs filmējām nu, divas epizodes, neviena nav šī, ko mēs sākumā skatījāmies. Saprotu, kā ir, bet bija divas epizodes. Ir vēl viens variants. Jūs abas aizsūtījāt? Nē. Viņi paņēma to sliktāko. To pirmo, no to, ko tikko rādīja. Jā. Un ir otra epizode. Tā. Redzi, tādā ziņā. Jā, bet ir cita problēma, jo es runāju ar speciālistiem, un parasti filmās nu, ir tāda vieta, kad beigās ieliek. Ja? To, kas nav izdevies. Mhm.
Nu, ja tu piekristu. Kad tik filmā. Nē, nu, bet... Nu. Uz blūperiem. Blūperos. Es titros esmu vismaz. Jā. Tu būsi titros ar visu epizodi. Es esmu titri filmas. Tu būsi viens liels filmas titrs beigās. Bet man ir, izmantojot to iespēju, arī tāda tradīcija, piedāvājums par nākošo filmu. Uz ko? Uz blūperiem? Jo, es izliku visu sevi tajā. Rūķī. Jo, tu man jautāji, vai otro un kāpēc otro filmu taisīt. Jā. Man ir tāda maza dāvaniņa tev, lai saprast, par ko es runāju. Tieksim, šis jau ir izstrādāts un mums atsūtīts tāds maziņš maketiņš no Jaungada taksometrs 4, kā izskatīsies Jaungada taksometrs 4 filmā taksometrs. Kas tā trīs notika? Trīs vēl ir. Jo, redzi, tā kā zvaigžņu karī jūs mainīsiet daļas vietām? Jā, mums nākos tā būs četri. Jā, un pēc tam septiņi un tad atkal trīs. Bet tā ir ceturtā, tā ir nākošā. Un ja tu būtu ar mieru, jā. Kā tu redzi, tas ir Londonas taksometrs. Jā. Iekšskatus mēs filmētu šeit. Jā. Tu tur dzīvotu. Jā. Pārējo visu mēs nofilmētu Londonā, bet būtu ar mieru. Apčakarējiens kaut kāds. Es tepi visu nofilmēšos, jūs brauksiet uz Londonu. Es varu filmēt ārskatus Londonā un iekšskatus cits kāds iekšā šeit nofilmē. Nu, labi. Man iepriekš arī tu man piedāvāji vienkārši taksometrā un man bija rūķa piedāvājums. Man ir pretpiedāvājums. Ja tā darbība notiek, ja mēs esam, nu, ja tā Londona ir kaut kāda postapokaliptiska un visa Londona ir nogrimusi un ūdenī, un visos tas taksists, kad mēs sarunājamies. Nu, tāds zemūdens valstībā. Tad tu būtu ar mieru, jā? Es esmu ar mieru, jā. Ja visi, un nevis tikai es esmu zemūdens, bet visi. Un pārējie aktieri ir zivis. Bet vai viņas ir ar mieru? Kas? Vai viņi visi ir ar mieru arī? Zivis? Jā. Zivīm nevajag prasīt atļauju. Tas tur nav. Tas pat GDPR nedarbojās uz zivīm. Viņam, fuck you, fish. Nu. Kā? Piņārši ņem un filmē. Es varu būt zem ūdens. Ņemam, jā? Jā. Nu, uzskat, ka mēs... Policists uzdari... zem ūdens? Jā. Jā, jā, okay. Zem ūdens taksometrs 4. Bet šito tu neizgriezīsi no raidījuma, ne? Ne, nekādā gadījumā. Izgriezīsi.